Miers, žēlestība un dieva svētības. Es šodien apnātu, lai iemācīties kopā ar jums, kā veikt mazgāšanos. Pirms mazgāšanās mums jācerās visvarenais dievs, un jāsaka, dieva vārdā. Pēc tam trīs reizes nomazgājam plaukstas un starp pirkstiem pēc tam liekam mutē ūdeni, lai izmazgātu muti, tāpēc mēs to darām trīs reizes. Un šo darbību sauc par. Mutes skalošanu, un mēs iešļācām degunā nedaudz ūdeni, un mēs to izšļācām. Mēs to darām arī trīs reizes. Šo darbību sauc par iešņaukt un izšņaukt. Tad mēs nomazgājam visu seju šādi trīs reizes. Vodens jāpieskarās visai sejai. Tad jāmasgā no labā sausa līdz kreisā sausa, no pieres augšdaļas līdz zoda apakšdaļai. Tad trīs reizes mazgājam rokas. No pirksts galiem līdz elkonim. Tad pirmā sākam ar labo roku, sekoja krīsā roka. Tad mums noslaukām visu galvu uzreiz. Mēs sākam no priekšpuses uz aizmuguri. Tad no aizmugures uz priekšu, kā redzat, mēs to varam noslaucīt tikai no priekšpuses uz aizmuguri. Tad no augšas noslaukām ausis kopā no iekšpuses. Un ārpusas. Vienreiz ar tad tiekam pie pēdām un labi nomazgājam tās līdz potītēm. Trīs reizes vispirms sākam ar labo kāju, tad seko ar kreiso kāju.